Valkā pēc Pirmā pasaules kara ieradās daudzi bēgļi un pilsēta kļuva par latviešu sabiedriskās un kultūras dzīves centru. 1917. Gada rudenī Valkā tika nodibināta Latviešu pagaidu nacionālā padome, kas pasludināja Kurzemes, Vidzemes un Latgales nedalāmību. Pat labam pilsēta gatavojas vēsturiskās padomes 100 gadu svinībām, kas notiks decembra sākumā. Turpina Vidzemes televīzija. Atzīmējot Latviešu pagaidu Nacionālās padomes dibināšanas 100 gadi, centrālais notikums Valkā būs piemiņas monumenta atklāšana 2. decembrī. Tas atradīsies zīmīgā vietā pilsētas centrā iepratīm baznīcai. Tiek veidots šis monuments no Somijas granīta, viņš ir izkalts jau un tuvākās dienās tiks atvests uz Valku, tāpēc pēdējie darbi šeit noritīja, lai labi iekārtotu šo vidi. Monuments taps dzirnakmeņu formā, uz tā būs iegravēti visi pagaidu Nacionālās padomes biedru vārdi. Dzirnakmeņi rotās 3 joslas, kas simbolizē 3 novadus un pār to pacelsies zeltīta Bētlemes zvaigzne. Vīri, kas šobrīd strādā pie monumentu uzstādīšanas, uzsver, ir ļoti liels gandarījums un tāpat laikā atbildība strādāt pie šāda veida objekta izveides. Ir tāda īpaša sajūta, kad tāds darbs veids, kad nu, tas tomēr kaut kas paliekošs un noturīgs, un pēc tam cilvēki tomēr nāks un skatīsies un arī uzzinās kaut ko vairāk. Tikmēr Valkas muzejā šobrīd top Latviešu pagaidu Nacionālajai padomē veltīta patstāvīgā ekspozīcija. Tās pamatā ir 4 sajūtas, kas atklāja tā laika nozīmīgākos notikumus un piemin personības. Tas ir svarīgs posms visā Latvijas vēsturē, jo Latviešu pagaidu Nacionālā padome un tās deklarācija ārvalstīm un tautām faktiski ir tas pamatakmens uz neatkarīgajai Latvijai. Zīmīgi, ka tieši šajā laikā Valkas muzejas dāvinājumā no kādas novadnieces ir saņēmis koferi, kurš 80. Gada beigās piepildīts ar latviešu autoru grāmatām atceļojis no Austrālijas, taču šobrīd tas ir aizpildīts ar kladēm, kurās apkopoti dažādi raksti no 80. Gadu laikrakstiem. Tā ir dažādi izraksti, tieši izgriezumi no dažādiem laikrakstiem kā Cīņa, un tad viņa arī dažas no šiem laikrakstiem ir izgriezumiem lasījusi, un pēc tam arī komentējusi, kāda tad viņa izvērtē to patiesību šī raksta. Pavisam šeit ir 18 šādas kladītas. Šis čemodāns ir viens no eksponātiem, kuru Valkas muzejs plāno nodot muzeju kopistādē Latvijas gadsimts. Laura Jansone, Envuds Masakovskis, Vidzemes televīzija.